Ir beidzot. Ir labā. Ir labā. Ir. Atkal labiņa līdeciņa. Kas pa te siena bija? Bet garām. Tāds te siens bija. Viss kāta no rokas izrā. Ir beidzot. Beidzot. Smuku. Es jau, ka braucu augšā šitā vietā, jau izties baigi galā. Tad nekā nebija. Braucu apakaļ un babā. Tāda dīvaina lieta, Big Bites gaujā no kajaka, kur tas strādā. Ne pirmo reizi. Un tāda, 4,5 jābūt. Kamerā jau izstās mazāk, jo lieku no sevis projām. Ja bildāt no priekša, tev izstītos lielāk. Mēģināsim atlaist tādu. Tā, asins ir manējās. Mēs līdegs. Nu, dodies sev. Babā, uzmīgāju. Vienmēr skatāt. Nekustās, un tad babā. Nu, izstās jau, ka ir uz lašveidīgo domāts. Pats ķēms. Diez vai pats vienkārši lietošu, bet nu... Upes sāks. Paikīs, ja? Daudz maz zolīt.
kas liels. Tāda, pusotra divi. Tāda smuka upslīdeciņa. Ar 2 kilo varētu not. Paņēmas baigi nērti. Vidināšu klusām izlīstām. Nu, var atstāt iekšā. Jā, aizstā. Jā, šitās ir baigais aparāts. Ir. Viņš labāk aizgāja. Ai, notrūka. Grūti bija saprast kaut kādu dušu, ko varbūt trošku. Viņa nekas baigi liels, bet nu normāli. Akal aizgāja. Divas pēc kārtas. Nu, tā arī bija tāda. Pusotras divi nevairāk. Bet nu, varēja jau atrādīties. Ir. Akal labiņa līdeciņa. Ai. Notrūka. Drīz kaita apsēdot. Es neesmu to pusi no. Adrenalīna. Ai. Un tā uz acis likās kāda. 4-5 kaut kas tādā rajonā. Bet, diemžēl, notrūka. Nu, nekas. Toties 6,1 noķēra un 4,7 noķēra. Ir. Vēl viena, šitā mazāka, bet arī skaisti iestādīja. Slaidulīte.
Ir vēl viena. Ai, maziņa. Apā! Nav liela, bet labi iestādīt. Kas pa torpēdiņu maz? Ir. Bet tur, kur ir, tur ir. Šeit es jau braucot lejā divas noķē. Citur tukšums. Braucot apkārt šeit atkal ir. Labā. Ir labā. Ai, ka kokos iet. Ka kokos grib iet. Ka grib iet kokos. Op. Ai, ar kokos. Nāc ārā. Oi, labā. Ha. Tajā pašā vietā, kur pirms 2 gadiem 8,2 dabūju. Vai tik nav tā pati? Vai tik nebūs tā pati? Tā brintē pilns ar kokiem. Man vajadzētu pārēt ārā vairāk. Bet brīni, kā lai es pārēju uz vienā ķīšu paliktie. Kā lai es pārēju ārā? Viņa jau galīgi nav beigusi savu danci. Ai, visur ir tur koki. Nē, aptinās ap koku. Nu, viss. Viņa kā rausē, tā būs projām. Aptinās ap koku. Fuck. Viss viņa kā rausē, tā būs čau. Tā uz vienu aķīšu reži. Jā. Pakaļā ir. Tā, saprast, kā viņa ir daug aptinusies kādā virzienā. Vēl ir. Vēl sēž. Brīnka, man jātiek projām ir uz otru krastu, kur nav koki, bet kā? Vai, velc mani projām. Kanālā ir video pirms laikam 2 gadiem pavasarī. Vai 3, neatceros. Viens no pirmajiem video. Tieši šitajā spotā. 8,2 kilometri. Jās ir labas vietas tūkšas nestā. Ir. Apā! Labais! Adrenalīna pilnas bikses. Jā. Skaisti, lai. Tā. Nevar jau izstiept tik tālu rokas. Lai redzētu. Tā. Sēžu pavisam. Uz vienu āķīšu tikai upiņā. Vienkārši pats izskatu, kā viņa nenotrūk. Kārtējā milzīte. Kas viņa iet uz sāniem? Kas tad tā ir uzbrucis? Kas vēl lielāks?
Nu, starp 7 un 8 vajadzētu būt kaut kam. Laidīsim vaļā. Nevar jau nofilmēt tā, lai jūs redzētu. Vienmēriņa. Šobrīd. Tā, džerks tepat izdinās. Un neuzķirīt savu reizu nezināt. Nu, gatava doties apakaļ savu bedri, lai es tev vēl varētu noķert. Ja tu esi tā pati, kas pirms 2 gadiem 8,2, tad tu esi notievējis. Bet nu, gan jau ka cita, jau ka cita. Aizgāju lejā. Bez stiprā rāviena šoreiz. Straumē grūtāk kā atlaišana. Viss ņem būs kārtībā, pašā lūpiņā bija tikai. Uzreiz. Uz ziemetiem. Sapaliņa vēl būs. Sapals uz čerībodu. Nē, mežana. Mežana tomēr. Mežonis. Tāda mežonīte. Smiķi arī man. Par jau mērķējies taimiņu, bet nu. Arī nav slikti.